Un tas ir vienīgais garants, lai nevarētu šādā veidā, jo ideāli ir nevis parlaments, kurā ir viena vai divas partijas, kuras nosaka spēli. Daudz ideālāks ir sistēma tāda, kāda ir Beļģijā. Tur ir, nav nekad bijusi kaut kāda valdības kliķi un tā tālāk. Tad vienmēr ir runa par to, ka pieņem likumu tikai tad, ja visi ir ar mieru. Un līdz ar to likuma radīšana ir atdeicis pretējais gājiens, kad nevar taisīt likumu. Likumu var taisīt tad, ja visiem viņš ir labvēlīgs. Nu, ja vienai daļai 10% no iedzīvotēm šis likums nāks pa sliktu, nu, tad var pieciesties un tā. Bet te jau ir runas par to, ka te ir tikai vienas grupas, dažu cilvēku intereses un pārējām nav nekāda nozīme. Un to var veidoties, tas var tikai tad veidoties, ja patiesi eksistē tas, ko sauc par demokrātiju. Un demokrātija ir iespējama, arī šī modernā laikmetā ir iespējama, tā ir Šveice. Nu, tā bet Šveice taču ir banku mafija. Neatkarīgi no tā, viņa ir demokrātiska valsts un nerunā par banku mafiju. Muļķības. Viņa ir Šveices mafijas melnais caurums. Nekāda sakara tam nav. Bankas ir par sevi un tauta ir par sevi. Tam nav nekāda sakara. Viņa sēž uz naudas avota. Un, protams, ka viņi var darīt kaut ko citu. Nesēž. Tauta nesēž. Tā banka ir pilnīgi atsevišķa struktūra, kurai ir pa visu pasauli savu zinekļu gājumu. Bet tam nav nekāda sakara ar tautas dzīvi. Nekāda. Ar naudas emisiju. Arī nav nekāda sakara. Nav. Nu, nevajag jaukt divas lietas. Tā ir tāda sagadīšanās. Tā uzskat, nevajag runāt par sagadīšanās. Tā ir šī naudu doma, kad nelēms liekas nauda. Naudā nav nekāda cita jēga, kā tikai cilvēka ticība tai. Nē, tā ir darba augļa apmaiņas līdzeklis. Nav viņa. Nu, nav viņa. Nevienā valstī, nevienā vietā nav naudai reāla seguma. Ne, pat dolāram, ja reālais segums sastāv 2%. Tur es tev piekrītu. Bet nu, līdz ar to viņa ir fikcija. Viņa ir fikcija, kurai tic. Jā, bet tie, kas kontrolē naudu, tiem arī ir vāra. Bet viņiem nav nekāda daļa ar Šveices tautu. Šveices tauta dzīvo savā nodavā pilnīgi neatkarīgi no tām bankām. Jā, tām bankām ir, bankās labajās nacistu zēts un dansvinsīkās, bet ar tautas dzīvi tur nav nekāda sakara. Viņa ikdienas dzīvē nav šo reglamentu, kas mums no rīta līdz vakaram, ko mēs drīkstam, ko mēs nedrīkstam. Viņiem ir sama starpēja attiecībās, ir tas, kas mums eksistē. Godprāts, godvārds, jebkurš Šveices pilsonis mājās tur ierodas. Jebkurā gadījumā viņš ir ar mieru aizstāvēt savu Šveici, ar visu sirdi. Jo viņi dzīvo labi, neatkarīgi no tās bankas. Tā banka ir starptautiskās mafijas vietne, kurā ir, viņi atrodas. Tā bet tāpēc jau viņiem iedod tos līdzekļus, lai viņi neuzbruktu. Neko viņiem neiedod. Viņi ir iebarot ar to labo iegādu. Neko viņiem nedod. Neko viņiem nekas nedod. No kurienes tad viņiem tā labā dzīve rodās? Tāpēc, ka viņiem nav to 10 000 ierēģi. Viņiem nav. Viņiem nav jāuztur tie parazīti. Tu iedomāji. Viņiem toties ir 10 000 baņķieri. Bet tie ar viņiem nav nekā darīšana. Viņi sēž savā bankā. Bet tāpēc jau arī tie baņķieri ir atļāvuši tiem šveiciešiem labi dzīvi. Nē, viņš šveiciešiem nav vienkārši viņiem nav vagabu. Mums jā, es jau tikai paskaidroju, kāpēc tā nav nejaušība. Ne, tāpēc, ka viņiem vēl joprojām eksistē demokrātija. Kāpēc viņiem ir atļaut tā demokrātija? Es tev tikai nevis atļaut, neatļaut, vienkārši viņa ir iedzīvīga un neviens viņa nav iekarojis, neviens viņa nav. Un tas, ka viņiem eksistē tur tā banka tamī vietā, tas ir tas pats jautājums, ka, kā ir runa par kaut kādu krātumi. Kad ir bagātība krātuva, teiksim, ir, nu, pieņemsim biblioteka, atgan es esmu pret to saukto gaismaspilu, tas ir pēdējais pļāviens kultūras vēsturiskā skaitā,
bet tur ir sakrātas zināmas vērtības. Bet tam nav nekāda sakara ar to, ko es šodien ēdu, un tas ir pats par sevi. Atsa citu, tu paskatījies? Bankas Latvijā, runājot par bankām, Latvijā runājot par eiro, runājot par visu to pārumu, tas viss ir tāds galīgi. Tas ir tik abstrakts blīts, kad visi tie ekonomisti, kas runā par naudas vērtību. Naudas vērtība ir tikai tik ilgi. Kamēr nenotiek liela kataklizma, kaut kāds sašūpojas. Un kas notiek tam brīdī? Pēkšņi notiek nav nekāda vērtība, un tad lūk. Bet ar šo instrumentu tika viss ekspropriēts. Tagad paklausies līdz galam, kas notiek tam brīdī. Tev to es aizņēmies, un par aizņēmumu esi nopietis māju. Tu vēl neesi viņu izmaksājis. Bet te pēkšņi nav vairs ko maksāt, jo tā nauda vienkārši nav, viņi ir zaudējusi savu vērtību, un visi ir kārtībā, un tev atņem to mantu. Lūk, tanī brīdī, kad notiek šīs kataklizmas, tad uzvārās nevis uz naudu, bet uz fiziskam vērtībam šī māfija, kas pārvalda visu šo banku, tā visu, ko nozog tev. Nu, bet tas notiek visu laiku. Tas notiek visu laiku, bet tas arī notiek, bet viņiem tas ir, viņiem nav izdevīgi tikai dzīvot no laupīšanas, viņiem vajag, lai tādī brīdī cilvēki kaut ko arī saražot. Un tā kā ir saražots, tad hop, un viņi paņem sevi, kā saka, visu to gājā. Tas ir ļoti sarežģīts process. Viņi nevar tik vienkārši pat paskaidrot. Bet risinājums tev stāstu, risinājums, tev nepielēts. Risinājums ir viens, ka tu necīnies pret to mafiju, pret to tu nekad nevar izcīnīt. Bet neviens arī te nepiekāt. Te jāmēģina radīt Latvijā kaut vai Tursku aptuveni līdzīgs stāsts situācija, kāda bija Šveica un kāda bija pilnējā Latvijas Republika. Viļumiņ, bet to mēs strādājam, tāpēc jau mēs caur Latviešu biedrību to darām. Par to, un tāpēc... Latviešu biedrība ir klasiskā organizācija. Jā. Un viņa ir vienīgā, tiesīga, būt, pār, tiesība tev nav, tev nav nekādas tiesības šī valstī, nevienam nevienam tiesībnā. No aizmirsti to uz visiem laikiem. Nav. Ir tikai vara. Un tiesības tev nav nekādas. Kamēr tu tā domās, tikmēr tā būs? Nē, es vismaz cīnos pret to, lai cilvēki apjēgtu to, ka viņi sevi iedomājas fiktīvas tiesības, un viņiem nav viņa forši. Un viņiem ir, viņi jūtās komfortabli, un viņi šinī labsajūtā peld, un līdz ar to nemobilizē cilvēks pret faktisko ienaidnību. Ne, kur tu pats tikko teici, tagad pēkšņi, ka jāmobilizē pret ienaidnību. Pret, jā, un faktiskais ienaidnieks nevis ir banka, bet ir vara. Un nu tad lūdzu materializē šo vārdu. Va. Tie apmēram 7-8 cilvēki, kuri regulē jebkuru procesu, kas notiek Latvijā. Kurš tas ir? Tas man galīgi pat neinteresē. Jo ja vienu no viņiem novāks, ja es būtu radikāli šitas revolucionārs, es paņemtu to vienā nošaus, tad viņa vietā būs viņa bēls, ja viņa švaģers un tā tālāk būs viens no tās kleķis. Bet tie, kas nosaka jebkuru rīcību visā mūsu valstī, tā ir šaura cilvēka grupa. Jo ja tagad dibina, nodibinā tie partiju, kuram bija teikšana, es domāju, ka Solvitai bija tā teikšana. Aiz Solvijas stāvi interešu grupa, kurā kādam no tiem ir galvenā teikšana. Un tā ir, tu saproti, tā ir, šī struktūra ir, viņa ir tāda netverama. Tu mēģini satvert, un tas ir tāpat kā spoks, viņš ir virtuāls. Viņš nav viena cilvēka, tu viens cilvēks ar to, tu vien likvidē. Tā ir sistēma, kura dzīvo šī varas sistēma, ir virtuāla. Un mēs mūžīgi meklējam tur Lembergs, tur Šķēli un tā. Kas par Šķēli visi jau tādā spēlē bija? Ja tā pareiķi, no Šķēli bija padomu laikā, viņš bija ārkārtīgi labi uzvārījies ar puķēm,
Viņam bija sakara ar visiem KGB-šnikiem, jo bez tā viņš nevarēja nofretēt lidmašīnu uz Arhangels tulps aizvest un tā tā. Visam vajadzēja viņam, visiem viņam maksāja un tā tā. Viņš jau bija tādā laikā pagrīdz miljonārs. Bet viņš bija šīs sistēmas viens no balstiem. Un šīs sistēmas viens no balstiem ir vesela rinda no tiem, kurā ir KGB-šnieki, kur ir armijas veci, kur ir valdības un tā tālāk, kur ir kopējās intereses. Un šīs kopējās... Nu šitās ir oligarhijas izveidotas. Jā, nu vienalga, kā mēs viņu saucam, un es mēģinu izlietot to teicienu, ko klasiskā filozofijā sauc par korporatīvām saistēm. Un šīs korporatīvās saites ir neformālās saites. Viņas nav nekur uzdrukāns, nav cijānas protokola, nav tas visi bleķis. Šīs korporatīvās saites ir automātiska cilvēka kopējā reakcija paturēt var. Un šī sistēma ir tāpēc tik ārkārtīgi spēcīga, tāpat kā nauda ir fiktīva un virtuāla. Un šie virtuālie, ir, viņu nevar pieķerties un nevar paņemt iznīcināt naudu, un tad ar viņu būtu cauri. Viņi ir virtuāli. Un tāpat šī varas struktūra ir virtuāla. Jā, tas viss jau tagad ir uz vīza kartēm, kas vispār ir smieklīgi. Kam pieder vīza, vispār tas ir unikāli. Nē, nu, un līdz ar to ir, tam pretī ir, kā mēs teikt, pirmais jautājums ir cilvēka, apziņa, šī apziņa par, nu, godprāt, es pat neteiktu, par šīm kristīgām vērtībām, ka pirmkārt cilvēkam ir pienākums, un no tā izrot viņa tiesības. No viņa pienākuma pildiešana izriet viņa tiesības. Bet nevis otrādi, viņam ir tiesības, un pienākuma viņam nav. Šāda struktūra ir tā maldīgā, ka cilvēki brēc pret savām tiesībām. Jā, es tevi teikšu, es personīgi. Es varēju, man, kāpēc, tu domā, nu, man bija tik ārkārtīgi vienkārši arī iekļauties šī te sistēma, tādā parazitārā sistēma un tā tālāk. Bet, es izvēlējos citu ceļu, es mēģināju savā vidē vismaz viņiem parādīt, ka tas nav ceļš. Un paldies Dievam, kad manu bērnu un mazbērnu līnijā neviens nav aizgājis ierēdniecības līmenī. Jo es uzskatu, tas, kas ieiet ierēdniecības līmenī, tas ir tik pat kā karavīrs, kā milicis, kā policists, un kā tas ar nebūt, tas ir varas instrumentāri viens cilvēks, kas pelda no tā, kā citiem tiek aplaupīt. Kad tas nabaga pensionārs nedabu un to naudu, jo viņam pievienā to vērtību un tā tālāk un tā tālāk, un priekš viņiem pietrūkst naudu. Es... Nu, bet ar jauniešiem ir vēl šausmīgāk. Jā, un... Tieši auglīgos jauniešus viss šausmīgākie apstākļi viņiem nekādas izdzīvošanas iespējas. Nē, tas vēl nav tas šausmīgākais. Tas šausmīgākais ir, kad jaunieši iet un studēt uz tādām vietām, lai tiktu pa parazītiem. Jā, jā. Kad šī morālā apziņa darīt kaut ko tādu vismaz, lai tu nebūtu līdzvainīgs šai mafijai. Mafijai līdzīgajai struktūrai, lai būtu neizvainīgi. Bet liela daļa ir tik laimīga, ka viņi tiek uz ārzemēm kaut kādā institūta strādā, atbrauc ar šitā. Bet klau, šito līmeni, šitas ir viens līmenis, ir tagad tāds genocīds notiek, kad Zviedrijā skolās sapotē meitenēm dzemdes katlus. Obligātā vakcinācija, un tā ir neauglības pote. Tas ir saku, tas ir vispār. Nākamā paudze Zviedrijā jau ir nolikvidēta. Nu, tas ir masu genocīds. Jā, bet tas ir visas sekas. Un
Līdz ar to man tas ir, tas ir tāds zinātniskais, tas ir viens no medicīniskais, viens no daudziem nāves nometnes, nu burtiski nāves nometnes skolā ir viens no Zviedrijā, daudziem. Viņa jau ir īstenota, bet redzi, tas ir viena no visšausmīgākā valsts ir Zviedrija. Jā, bet nu, visi akli tic, zin, ko pasaka direktors bet, vai rektors, un visi bērniem liek paplest kājas pote iekšā vietā, kur vispār nekad neviens nedrīkstēja vispār. Tagad visiem ir jāpaplieš pārējus meitenītēm un pote iekšā visvētākajā orgānā. Jā. Un viss. Jā. Redzē. Un 30 gadus un viņi ir veikuši pētījumus, kā iztaisīt neauglības poti. Jau 30 gadus. Jā, tagad ir, es novēršos pie tā, teiksim, kā es kā persona. Kāds ir... kāds man ir plāns, ko es daru? Es mēģinu nākt ar apgaismību. Un es zinu, ka tas ir ārkārtīgi grūti, un kad jebkuri mani, teiksim, mēģinājam kaut ko publicēties un kaut ko tamlīdzīgi, kur es skaudri parādu tieši šī tiesību, tiesību struktūrā, atbilstošā terminoloģijā. Parādi tos absurdus, kas ir kaut kur publicēties, tas ir sen garam. Nu, bet paskaties, šitas pats piemineklis, tas taču nav brīvības piemineklis. Paskaties uz viņu. Tas ķēžurāvējs ir ķēdēs. Jā. Visiem noliektas labi, bet tas ir, tā ir atkal lirika. Tā ir lirika. Tā nav lirika. Nu, tā ir lirika. Tā ir reāls kults, bet, tā ir reliģija, bet, tā ir... Labi, pilnīgi, bet cilvēku piemuļķošana. Bet jā. Mēs runājam par citu, mēs runājam bet par... Bet es tev runāju par to, vai tu esi izplatījis latviešu biedrību, ka te ir reāla iespēja es atjaunot pamatiedzīvotāju sistēmu. Es nezinu, kādas tev ir iespējas. O, es nezinu. Nezinu. Ak, es nezinu, saka, jo tu cīnies... Tu esi viens no izglītotākajiem. Jo tu cīnies pret bankam, tu cīnies pret kaut ko, tu cīnies pret Eiropu, tu cīnies par kaut kādām tiesībām un tā tālāk, bet tu nerunā par to, ka pamatā ir Latvijas cilvēku pamats, tas ir viņa tikumība. Kāpēc viņa... es nerunāju? Man pat ir tikumu komisija. Ko bet tu to nevar nodibināt ar kaut kādu instrumentāriju palīdzību ar to, ka tu saki, es te stāvu. Nu, labi. Mums ir tikumu komisija, nevis likumus, bet mēs sekojam. Bet komisija ir štrunta vērtība. Viņai ir 25 tūkstoši kaut vai viens grāmatas izdošanai. Nav. Viņai ir 1 000 000. Tagad, tu nesāc prasīt no līdz ar to, nav. Ko es nevaru izdarīt. Es runāju jā? Par to, tu ka katram cilvēkam personīgi tas jādara, nevis tai komisijai. Un tam cilvēkam, kas tam ir komisijai, nevis tam ir komisijai ir jārunā, bet ar saviem draugiem, paziņiem un jāmēģina viņam izskaidrot, kādā situācijā mēs esam. Okay, un nevis vai manā... Tagad tu sāc nesakrīst. Es runāju par to... Ko es varu vairāk izdarīt, kā izveidot tikumu komisiju? Ne, mums ir nevis likumi, ne, bet tikumi. Ar cik cilvēkiem tu konkrēti personīgi esi runājusi? Pagaidu, nu es esmu viens ne. Cilvēks, man ir runāšanas... Bet līdz ar to tam ir vienīgā vērts. Ne, nu tagad un to vajag darīt. Tu kā nesakrīgi runā. Un es viena esmu izveidojusi veselu Latviešu biedrības komisiju ciklu, kas visu nodarbojas ar vērtīgām lietām. Labi. Jā? Un tikumīga viņa ir. Jā? Un mums ir viss nopublicēts. Mums ir Free Latvija YouTube kanālā 2500 liecības dokumentāls, ko es pati filmēju. Un cik ir viņa skatā?